pensiju plāni un pārvaldnieki. Visa nepieciešamā informācija par pensiju līmeņiem, plāniem un to pārvaldniekiem ir pieejama un salīdzināma manapensija.lv. Salīdzini ieguldījumu plānus, izvēlies vienādus ieguldījuma plānus pēc riska sadalījuma, piemēram, augsta riska plānus. Norādi laika periodu no 5 līdz 7 gadiem. Salīdzini izvēlēto plānu rezultātus. Izvērtē, kā tavs izvēlētais pensijas plāns ir pelnījis, salīdzinot ar citiem plāniem. Izvēloties mainīt pensiju plānu, atrodi sev piemērotāko un dodies veikt izmaiņas latvija.gov.lv. Kā izvēlēties atbilstošu pensiju plānu? Ja tev līdz pensijai ir vairāk nekā 20 gadi, izvērtē augsta riska plānus, kuros naudas līdzekļi tiek ieguldīti līdz 100% akcijās. Īstermiņā šiem plāniem var būt ievērojamas svārstības, bet ilgtermiņā iespēja gūt augstāku ienesīgumu. Ja tev līdz pensijai ir vairāk nekā 10 gadi, izvērtē vidēja riska plānus, kuros naudas līdzekļi tiek ieguldīti līdz 50% akcijās. Īstermiņā šim plānam var būt uzkrājuma svārstības, bet ilgtermiņā tas var būt vidēju ienesīgumu. Ja tev līdz pensijai ir palikuši mazāk nekā 10 gadi, ieskaties zem riska plānos. Šajos plānos iegulda līdz 25% akcijās. Veicot ieguldījumu šajā plānā, sagaidāmas nelielas uzkrājuma svārstības un ilgtermiņā neliels tā pieaugums. Ja ir izvēlēts nepiemērots plāns, pastāv risks, ka uzkrātais kapitāls varētu būtiski samazināties. Esi atbildīgs par savu pensijas uzkrājumu.